Tu esi vadītājs. Mums būs sākums, tad jāpaida to bišķi. Ko? Čau, labi vakar, esat sveicināti Komedija Latvija podcastā. Mēs esam atpakaļ un ar mums ir neviens cits kā Jānis Kreičmanis, Kalvis Troska un es, Edgars Staškevičs. Un šovakar mēs runāsim par visu un neko. Varbūt, ka jūs klausaties no rīta, tad labrīt, mostaties. Hoi, hoi, hoi. Rīta kafija. Nu? Rīta kafija. Cik kofīnu var izdzert dienā, tā, kad nesāk trīcēt rokas? Es nezinu, kas ir cik kofīns. Jā, nu, kofīns. Tu kā kofīnu nevar izdzert kofīnu pašu vielu. Tā kā... Nu, labi, viņam ir darbā nu, labi, pulnā. Jā, bet man ir pulvera veidā. Priekš tevis šķīstenē, neskafē šķīstenē. Jā, kas jums notiek? Kāpēc jums? Nu, kas ir? Tu be paņemi... Jā. Kam tev vajag to? Nezinu. Tu tagad man apsmēji? Bišķi. Skaidrs. Es ar tevi nekas nerunāju. Bet tev, man liekas, ir, tev, man liekas, nav problēmas ar kofīnu, un es esmu mazliet apvainojies, jo man ir problēmas ar kofīnu. Es pārāk daudz sadzeros kofīnu, man sākās vienkārši... Triceklis, tu, man liekas, var dzert 18 un tāpatās vienkārši vibrēt. Man tikai rokas svīst. Es varu, nu, man ar enerģijas dzērieniem jāuzmanās. Man pēc sastā jocīt paliek, bet tā es varu, jā, man... Bet man liekas, jā, ka cilvēki, kur ir tādi hiperaktīvāki ikdienā, viņi jums mazāk ir ietekmētas. Tā varētu būt, Jāni, tu kā hiperaktīvi tāds pārstāvi. Es neesmu hiperaktīvi. Jo mums ar Edgaru, ja mēs esam tādi vairāk melanholiski, ja? Tad vairāk nosvērt cilvēku. Inteligents, principā. To viņš, teica, to viņš teica, bet, un, kad mēs ied, es tā kā iesiedzeru divus enerģijas dzērienus, ja? Negluži sešus, tad jā, es jūtu, ka es varētu arī neiesniegt trešo. Un jā, bet tev, man liekas, tu vienkārši mājās ir normāli operē. 0,5 krūzes pilna kafija. Jā. Ar pieniņu un diviem cukuriem? Ar vienu cukuriņu. Jo otrs cukurs viņu dzer. Exactly. Ai, es nezinu, kas wow. Tas sāpēja. Nu, ot, kas jums jauns pa šonedēļ noticis? Pilnībā nekas. Ok. Kā vienkārši nekas? Nekas nav noticis. Zeķis? Zini, ka šodien notika trosk man apis. Kā tas? Kā es tevi apis? Kā es tevi apis? Pirmkārt, davai, nu? Man atskaņot arī balss īsums, lai ir pilni. Nē. Nē. Var pieslēgties. Nē, tu... nevajag pieslēgties. Mēs atskaņosim visas ziņas. Un mēs iesim cauri, ka pēc troska lohs, un es viņu apvainojies. Un visiem viņi bija teātra faniem. Ak, Dievs! Man nē, nope. Klausies. Tu arī vienkārši atstāsti. Nē, tā, nā, man vajag vārds vārdā. Jā? Es esmu pietiekoši 30 sievietēm, ka man vajag argumentus precīzi. Jā? Jā. Jā. Tā, es biju uz teātri kā teātra fans, bet, nu, sanāca aiziet uz Nacionālo teātru uz Svina Garšu. Esat bijuši? Nē. Kāds kā Svina Garšu? Saucās Svina Garšu par... Apmēram pastāstu plotu. Par Latvijas... par juku laikiem, kad vienam bija jābūt Krieva armijā, vienam vācieši nāc iekšā par visu to. Un, nu jā, un tad par viena Džeka reāli dzīvi, kur viņš atraujās, dabū traumu, tur nevar runāt, bet, protams, tur ir iepīta mazliet arī mīles dēka, nu tāda parastā, bet... Cik krūti viņam viņš tāds fakt, ja nav teksts jāmācās. Varētu būs lai šito. Tur bija kaut kas. Ja bija tas jādara, šitas bija jādara. Jā, jā, pāris reizes ir sākumā. Pēc tam rakstu uz lapiņām un tur, jā, bet... Nu, jā, bet tur nav svarīgi, ko tu uzrakst. Bet teātris kā tāds es pirmajā, nu labi, es arī biju mazliet nogurs varbūt, bet pirmajā cēlienā es sēdēju pašā augšā un kaut kā bišķi tā kā acis likās, kad kaut kādu žāvu piemetās, mazliet likās, ka varbūt miegaini, varbūt es neesmu pietiekami inteliģents, lai kārtīgi uztvert. Mm-hmm. Nu, protams, man arī, ar ko es biju kopā teicis, biju lasījusi un visi jau zina, nu jau ir grāmata tur, un viņi jau zināja tur to plotu, un tad viņi ir ritīgi interesanti, bet jā, es kaut kā skatījos un... Bet otrā bija ļoti labi, un ik pa laikam bija šāviena, kas man pamodināja. Un, tas, bet jā, tur tāds armijas vaibs ik pa laikam nāk, kāda oficiera viņam tur jāslēpjas. Jā, tur arī vienkārši kaut kas džekus atšauj. Jā, jā, nevar jādīlo ar problēmām. Mm-hmm. Problēmas vairāk nav, visi tiek nošaut. Man jau būs, man arī būs jāiet uz teatru šomēnes pa ilgiem laikiem. Es jau esmu uztraucies, jo man jāiet uz tā Pītersona Žužika izrādi. Mm. Un, es nepaspēju nopirkt biļetes. Tu izklausies. Lēns, tev vajag vairāk kafijas. Uz kuru teātru, uz kuru to jauno Rīgas. Jā. Un es nezinu, kāpēc turēju. Man nav sajāgi, jo tur ir jāzina tik daudz par to Žužiku, jo viņš jau pa marksismu kaut ko zina, kas izrādās ir komunisms. Tad tikai svešvārdu sauc man. Jā, es saku, jo vairāk es lāsu, jo vairāk es svešvārdu un tāds.
ka tu zini šo tēmu, nē, tad izlas grāmatu, un tāds fuck, jo es arī tam pagulēju, bet būs trāki. Nē, es apņēmies, es kaut kad ik pa laikam apņemos, bet es iesāku grāmatu, nu nezinu, kādas 17 lapas puses, un tad, nē, tomēr es nelasīšu grāmatu mēnesī. Es vienmēr, tā kā tas skanēs gej, bet es pazūdu grāmatā tādā ziņā, kad ir viens teikums, un tad viņš kaut kā ieraudzīja bīsi, un man tāds, ko viņi tur darīja, kā viņi nokļu, un tad es esmu savā fantāzijā, kur viņš, kā tā bīsi tur nokļu, un es čīrs lapas uz priekšu, un tad es, tad man jāatrod, kur es, un fakto grāmatu lasu, es nevaru, es uzlieku audio grāmatu. Jā, un, klausos. Es arī varu audio. Arī varu paralēli kaut ko darīt, jo es piemēram vienu brīdi klausījos darbā, vienkārši tu kaut ko dari, ja tu dari ar rokām, tad vienkārši jā, jā, tieši tā. Tad var noklausīties, bet ja tu piemēram lasi grāmatu, tad tev ir ne tikai jākoncentrējas, kas ir problēma, bet arī vienkārši tev ir šis laiks ir manai grāmatai, vienkārši es kā vēl tu grāmatai, neko citu nevar darīt, bet tā tu var būt, nu, kaut ko apvienot ar kaut ko ar audio grāmatu. Man liekas, tas ir man liekas, ka nepamatoti uz, tā kā uz leju skatās uz audio grāmatām kaut kā nodišu viņus. Man liekas, nē, tāpēc, ka tu esi vienkārši klausīties, bet tu nevari domāt un klausīties. Tev vajag darīt tev vajag, nezinu, spēlēt spēli telefonā, divānā, sēdēt. Nē, tāpēc, saku, kaut ko ar rokām darīt. Man ir, piemēram, darbā, tagad bija citādāk, bet kādreiz bija tā, ka bija 50, nu, tā kā 50-50. Šprotes jāsaliek buņģiņās. Jā, jā, puse no darba bija šprotes buņģiņās. Nē, puse no darba bija tā kā pie datora, puse no darba bija fiziski man kaut kas jādara. Un tad, kad es kaut ko fiziski darīju, tad es varēju paklausīties audio grāmatas, bet kad es pie datora, es nevarēju vienkārši, nu, nezinu, Excelī vadīt kaut kādu sūdus un klausīties kaut kādu tekstu. Un ir ar dziesmām ir dažādi, piemēram, dziesmas, kur nav liriku, tās var mierīgi tā kā fonā atskaņot, piemēram, ja tu kaut ko dari pie datora. Tur, kur ir lirikām, tur jau skatoties kāda dziesma. Ja tur ir tāda mindless kaut kāds tucinieks, tad varbūt var paklausīties un padarīt kaut ko. Bet... Magi, tu saki tā, tad, ja tev jādomā un skan vārdi, tu nevari. Mikrofonā jārunā. Jā. Kādam nezinu? Nē. Kaut kas vibrē. Varbūt, jā. Krēsls tev? Tātad, atpakaļ. Mēs beigsim runāt par šām grāmatām. Mēs neesam tie cilvēki. Tu vienkārši tātad, nesaprati manu argumentu. Es sapratu tavu argumentu. Kad nāk divas skaņas, tev tā, ko es daru? Es sapratu. Tas, ko es tev tikko tu izdarīju. Tas ir tas vienā teikumā, jā. No, tu, davai. Tu meklē kaut kādas balziņas, kas mums jāskaina? Jau! Tu darbā? Višā vairs lē, brauc pie savu draugu. Gej. Es tā juglā, viņš tā. 21. gadsimtā. Viņš tā. Viņš man uzraksta, es gribētu atskaņot to ierakstu, bet es neatskaņošu. Kad viņš tā, jā, nu bļēt, kas ir saki, ko vajag? Nē, es vēceni. Pataisno, viņš lietoja vēceni. Jūs varat iezūmot, ka Austrosku lieto vēceni. Tu pirms divām sekundēm pateici, un ka es gej... gribu Twitterī atvainošanos. Jā? Par taviem tiem gudrajiem. Un divus retvīts. Jā, un divus, jā. Tāpēc, ka tu nevis tā kā pasaki, jau, rekur, man ir šis, es kontaktējos ar tevi šī iemesla dēļ. Nevis tu vienkārši pasaki, kāpēc, bet jau, kur tu esi? Kā iet? Kas tev mugurā? Es neprasīju, kā tev iet, neprasīju. Es zinu, bet vienkārši tas ir tas, ko tu nekad tā nedēji, un tagad tu vienkārši izdomā. Es nezinu, kur dzīvo tavs draugs. Ja tu pateikti, ej, viņš dzīvo Āgenskalnā un tāds, neko, es gribēju, lai man savāc saruna beidzās. Edgar, ko dari? Es klausos, kā jūs diršaties. Jā, uz kā tu sēdi. Tālāk. Tā kā nafiga man tos jāprasa. Man par tom atpakaļ. Vienkārši uzreiz man tev ir jāsaka, ko es gribu no tevis. Tad es kalvu apsaukāju. Balziņā, to mēs neatskaņosim. Ā, cik izdevīgi, jā? To mēs neatskaņosim. Es. Bet tu beigās viss arguments bija tajā, kad... Kals ir vecena, ne, bet vai tu esi vecena? Tu... Ak, Dievs, pirmo reizi mūžā es iemācījies viedokli izteikt, un reiz man saka, ja nu esi vecena. Jau. Nu, ne, vienkārši es domāju, Emils dzīvo juglā, un es pie viņa, tad tu vari pa ceļam apiestāt pie VF un savākt mani, pirms mēs braucam uz to turu. Pie VF. Podcastu ierakstīt. Nu, viss. Tas bija tas. Nebija juglā? Kas tu gails esi? Es vispār bezkaunīgs pēdējā laikā es palēcu, kurš tev ir virs, tur, cik tev ir 3000 sekotāji, smirtīgi. Kas vispār, es nereiz dzīvē neesmu. Es būtu braucis virsū pa bicepsiem vairāk, nevis pa sekotājiem, man liekas. Nē, es pa sekotājiem. Es to saprastu un tad, labāk nekā. Un tad šeit ir svarīgākā daļa, ļoti, un netraucē, teica, kad es lasu. Un viņš būs judge jury, ja? Var veipot? Jurijs. Es nevaru padomāt, karoči. Mamma veipo. Un tad droski izlas šito. Vēl vajag vēst, kas pa vārdu ir, ko tu esi ierakstījis.
Šņiga-ņiga? Nē, tu uzrakstīji ņiga-šņiga. Un man liekas, tās ir divas atvainošanās, bet nē, neko. Tu droši saki, ko tu gribi apsaukāt cilvēku. Vai tu vari atbraukt man VFA, ja, kas ir pa ceļam? Nē, brauti, nē, ja? un tālāk viņš man raksta. Un tāpēc tam viņš pasaka, ka nezinu, ko, brauc man caur Valmierai pakaļ. Ja? Nē, nē, tā ir diršana. Tu, ja? Nē, tu redzi. Tad nosauc adresi, kas redzi, tev rakstīts. Redzi, tu esi 30 gadus nerunājis ar cilvēkiem. Kas? Tu 30 gadus. Nē, tas pa tev vienkārši. Tu, a, nu? Tev kāds pateica kaut ko, tev tāds, nu labi. No. Un tagad ir pagājuši, cik tev ir gadi? Mainīju. Šogad es sāc mācīties argumentēt tā, un veicīt, ir off the rails, nav labi, tu nevar taisnu līniju noturēt. Un tad viņš saka, ierakst tātad savu podcastu, nevar rakstīt, whatever. Un tad es ņem uzdevu, pie VFA vai atmauks pakaļ. Pagaidi, tas nav viens un tas pats? Nē, pie VFA jautājums dzīvi. Viņš pirms tam man Lovāc, prasīja, pirms. Vai tu atbrauks man pakaļ uz VFU? Jā, pirms tam un tagad mainījās. To... Jā, bet atbrauks man pakaļ. Pie VFU jautājuma zīme, vai nozīmē, ka ir viena opcija un otra opcija. Un atkal viņš un, tā, kā, tā kā vecene, viņš nevis pasaka, kas ir, ko vainu, pasaka, kas ir abas variants, bet tā kā tu atbrauks uz VFU vai ir tas otrs variants. Bet tā, bet divi ir viens, tas pats variants. Nē, nav gan. Redzi, jo tev jau jābrauc pakaļ pie VFU. Redzi? Tas ir tas, ko es sapratu. Nav! Ja kāds tev vienīgs. Bet viņš man rakstīja, pie VFA vai atmauks, un es rakstīju, pie VFA vai atmauks man pakaļ. Tu paliec sarkans, Jāni. Tas nīkans. Jā, bet ja pie VFA, tad jau arī sanāk, var nu jā, vai atmauks pakaļ līdz mājām, vajadzēja piemēram, neko ko tādu. Jā. Bet es domāju, ka viņš sapratu. Vai es kaut reizi vārdu mājas dzirdēju? Kad tu rakstīji ierakstu? Kaut reizi. Tu divreiz pasaki vārdu VFS, jā? Un tad es uzrakstu atbrauks man pakaļ. Kur? Un tad? Kur? Tad viņš Jāni, man kur? Un tad viņš Jāni, man uzrakstīja, jā, adrese. Kur? Jā, adrese. Ko tu pieņem no tā, vai es tev... Kad viņš man uzrakstīja, vai pie VFA, vai atmauks man pakaļ. Un tad viņš uzrakstīja, jā, tā tad es pieņēmu, ka viņš brauks man pakaļ, kas varbūt ir nepareizi. Bet tad viņš uzrakstīja adresi. No tavu mājas adresi. Paldies, tāpēc, kad VF tu ieraksti VF pils un tā aizbrauc uz VF pili. Vai VF ir punkts uz kartes, vai VF ir rajons, ko cilvēki apzīmē? VF pils? VF tilts, VF pils, VF fabrikas. VF pils mēs runājam par to. Nevienā. Ne, mēs, tu zini, tu, mēs esam tur uzstājušies, tur, kad runājam par VF, mēs runājam tikai par VF pili, Nē. Jo mēs esam labāk cilvēki. Mēs neesam izkasts, kad ir runa par VF. Viss. Tu domā, mēs neviem par to Viss. Kebabu sūdīgo, kas tur ir pie tās pieturas. Nē. Pa es pīli, pat tur ir kebabs? Pa es pīli. Pat nezināju pa to. Pa to uzrakstu, kas augšā ir pie skatepaka. Un tad viņš man neatbild. Viens variants. Un tad viņš man neatbild, un tad es uzrakstīju, tas nav VF. Un viņš uzrakstīja, ka nav. Krač nav svarīgi. Krač Troski ir bet. Nevis nav svarīgi, bet viņš vienkārši saprat, ā, zini, ko tālāk nevar lasīt. Tu nemāk. Es tur sāku zaudēt argumentus. Es uzrakstīju fuck's sake, braucu taksi. Viss, fakseiks, es esmu cool un es braukšu tāks, jo man nav B variantu. Vai tu man atbrauksi uz VF pakaļ, vai tu man atbrauksi uz VF pakaļ, vai arī... Un tā nebija, tā vai es uzrakstīju simbolus kādā no brīžiem? Nebija tā. Cik jūs sarakstā ir emoji videi? Neviens. Vispār neviens. Neviens, jo mēs esam vīrieši un konstant okay. Nīkni. Okay. Pagaid, pagaid. Okay. Labi, tā nav taisnība. Jā. Es pārāk daudz izmantoju emoji, bet es jau esmu... Tu man uzrakstīji kaut kad ar saulī, tu man tā atvaidi, ka... Es man... labāk, lai kauls man brauc nepreiz pakaļ, nekā ar tādiem čoļiem tūsai. Man starp čomiem gandrīz patīk ielikt, bet tā es noteikti arī... Tev patīk starp čomiem ielikt? Tas ir beidzot ir audio ierakstā notverts. Bet starp čomiem tas ar stūbu, liekam. Viņi, kā starp čomiem? Nu, ka pirtī viņi sēž uz lāvas un tu tā kā noizmirs gurnu starp gurniem. Bet pirtī, okay. Es vienkārši iedomās, viņi pliki ir automātiski un sasvīduši un tad tu tā kā šļorpitī, šļorpa. Jā. Tā man katru reizi, kad ir meitene. Šļorpitī, šļorpa. Tu nevari parunāt? Jo es savaldzinu ar pāris diviem teikumiem, trīs un tur ūdens kļūt. Šļorputi, šļorputi. Šļorputi, šļorputi. Šļorputi. Jo viņi apčurājās. Jā. Es domāju, tev tās lūdā pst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 
neatbrauc pakaļ, jo tu biji pelnījis, laikam, jā. Beigās, nu nē, ja tu vienkārši varētu komunicēt tā kā normāli kā cilvēks, ja un galvenais, viņš man pārmet, ka es tagad, tu tagad kopš tu esi citā, viņš man uzraksta pirmo reizi tā kā nevis
Ew, idiot! Pisies man pakaļ. Ja? Šoreiz viņš uzraksta, o, sveiki, tur tas draugs, viņš tā kā jūlā dzīvo, ja? Tu esi pie mīla, jūs ierakstu pat, tā kā es tev prasu, kāpēc tu pēc? Viņš zina, ka tu ar inteliģentiem draugiem tusēt, un viņš domā, ah, ok. Ar viņu dušā runāju plīgas, kas arī īpatnē liek man justies, bet tas man tas neliek justies nekā citādā, kā... Es negribu zināt, kur otra roka bija, kamēr tu rakstu viņam. Kamēr plīgs. Tas vienozīmē. Starp čomiem. Jep. Nē, es domāju, ka... Labi, Edgar, kas tev vēl noticis. Tu esi arī Nikons uz kādu. Šis bija ļoti labs tā kā tangents. Mums ļoti produktīvs, ļoti kvalitatīvs. Es domāju, šis bija... Nebija. Paldies, ka... Es domāju, ka šis strīds bija tā vērts, lai... Es biju... Man bija visu... Lai jau sākumā cilvēki izslēgtu vienkārši šo podcastu. Lai slēdz ārā. Wow! Es, ja godīgi... Lai viņi ietu un dara savu... Slēdz iekšā. Man pajāt. Es esmu Nikons. Var ieslēgt labāko podcastu. Man bija jānoliek šitā. Nu, tu gribēji teikt divi idioti? Jā. Es tam citu pirms šī podcasta ierakstīju divi idiotus, un tāpēc es pēc tam par to šeit viss bīvs bija. Man no tā podcasta brauktu šeieni caur vefu vai arī pataisno šeieni. Un tad Jānis pasaka, bet es esmu mājās! Un tas, man tas vispār man nav vefā, tā kā tūmā. Tas ir īstenībā sarkana Daugava ļoti tuvu vefam. Ā, tu pateici, kur dzīvo. Puikas, beidzat. Kas uz to ielu? Kas? Nīkunamos. Labi. Bet, kas man ir noticis, es esmu izgājis otro trial periodu uzņemt savā dzīvoklī kaķi, jeb paņemt dzīvnieku. Jā, man viss ir spalvās, man liekas. Tas ir kaķis, ko tu liec par ētam Instagramā, pie tam vienu un to pašu bildi, kur viņš tev ir tētē, un tu tur mur. Divusē, jā. Šis bija forši, ka viņi pieglaudās. Bet tā ir laba kaķina. Es esmu šokā. Es sapratu, ka ļoti atšķirās viņu, nezinu, raksturs kaķiem dažāds. Es pirms tam paņēmis biju vienu kaķinu pieskatīt, nezinu, man bija pusgadu kaut kādu pieskatīt. Un tā bija tāda, kur trīs mēnešus sēdēju uz palodas tālākajā stūrī, lai vispār neredzētu mani, un kad es ienāku, nu nekur nebija. Un pēc tam beigās jau sadraudzējamies, tad likās, ka jā, es esmu iekarojis. Kur tad dabūtos random kaķis? Draugi brauc ceļojumos, viņi bagāti ir. Un es tev atstāju kaķi. Jā, es vienkārši pieskatu kaķi. Es omī pa lielam. Jā, jā. Okay. Un, bet tagad šī kaķa reāli pirmajā dienā ienāk, jau var paejāt, jau nāk klāt. Un pirmajā naktī, pirmajā naktī ej gulēt, uzkāp virsū. Ko tu? Ne tā kā tās parastās meitenes. Bet, nē, tad paejā, es amīļoju un tad gāju gulēt. Bet tagad viņi ir man... Tu biesi podcastā runāt 12-gadīgā meitene. un viņi kaķi piedzīvo. Un tad viņi man uzliek. Nē, nu... Ar skūtu galvu. Tev jau vairs nespīd māja dzīvnieki? Man spīd gan, man būs, tā kā es gribēšu. Kā tu gribēsi? Vai tu kā... Tā, kad... bet tu pieļauj iespēju, ka tu... Tā, kad draudzēm gribēsi. Es tā gribu lielu sunu. Es atceros jā, šo Jāni. Tā kā, jūs suns man būs. Jo tev arī bīts, man liek, bija par to, ka tu... Es svītīgi gribu suni. Vai kaut kas tam vajadzīgi? Jā, jums... tur bija par to, bet man sīkais padirs uz zemes mājā, vienkārši uz grīdas. Ja viņi palaiž bez pampēra, viņš slims paliek. Es nezinu, kas ir viņam... Pagaidu to laiku, ka viņš varēs sākt mētāt. Atgādina par Tarzāna kursiem, vienkārši atgādina. Okay. Atgādina. Neko viņš vienkārši, ja viņam nav pampērs, viņš bet divreiz nīknāks ir, vai ne? Viņam viņš tā kā trīs kafijas skraida, ne, pa to māju. Tad viņš vienkārši apstājās un mums tā, ko viņš darīs? Viņš vienkārši uz zemes noliek kluci. Un es sapratu, sunim vēl neesi rītī. Tad bija tik riebīgi tīrīt. Un starp, kā sauc to tur to materiālu, kad grīd no kokiem? Laminants. Laminants, starp laminātu, vēl tā kā tev tāds ir jākas, tad jāizmanto naks. Starp kokiem tam vajadzēja būt parketam īstenībā. Jā, ja tas būtu īstais. Laminants bija lētais, un ne? Laminants ir tā kā pape. Tā tad laminants. Tas ir izskatās pēc. Jā, izskatās pēc koka, precīzi. Šis ir vai nu labs laminants, vai arī parkets. Jā, šī ir grīda. Par manām. Bet, suņi, viens... Ir grābeklis gal 3. Ā, un par sūdiem tālāk. Man, es domāju, suņi ēd. Runājot par sūdiem. Atpakaļ bija. Runājot par sūdiem. Jā, runājot par sūdiem. Suņi ēd arī savus sūdus, vai viņi ēd tikai sešus sūdus? Arī savus? Arī savus sūdus. Tad nav? Jo tas ir viens, nu, tā kā ir vairāk izskaidrojumi, kas tas varētu būt, bet viens no izskaidrojumi, ka tas ir instinktu vēl no vilkiem, kad, ķipa, viņi...
ne, lai neatstātu pēdas aiz sevis un lai viņiem neuzbruktu kāds viņu ienaidnieks dabiskais, ka viņi apēto sūdus un viņi neatstāja kaut kādu pēdu, tā kā, bet kur viņi gāja. Tad ir jāizlaiz. Tev vajag vienkārši... Uz zemi vēl bišķiņ. Jā, jā, bet ne, bet tā sanāk. Tev vajag kārtīgi to sunu iebiedēt, nu, tad, kad viņš tev ir, lai viņš vienkārši baidās no tevis, un tad viņš atstās visu laiku tīru. Nē, bet nu, 80% mazāks makas ir labāk nekā nu, neapēst. Tāpēc, nu, ķipa, viņam nav obligāti jāizlaiz tā zeme. Tev bija tas suns, viņš ēcils kāks? Jā, bija aktīvi jāmēģina viņam likt. A, kāpēc, viņš ne tikai, baidoja, viņš ne tikai. Kāks? Nu, nekas, tāpēc, ka, ja viņš ēd savas kākas. No savām kākām? A, otrs izskaidrojums ir, ka viņiem varbūt trūkst organismā kaut kādu vielu, kas ir tieši tajos ekskrementos, ja, izkārnījumos, tāpēc viņi ēd. Bet tā kā nav vienotā tāda viedokļa. Bet tur jau arī, nu, nav mūžīgais, es nevarētu ēst savas kākas, kā kā tā ēst savas kākas, kā kā tur nu iztikt, tur jau beidzās uzturvērtība kaut kādu. Doj sadaram? Ka tu vari? Nu, es gatavs mēģināt vienkārši zinātnes vārdā. Es arī bez sadarēšanas, jā, kaži. For the lols. Nākamajā podcastā, tā kā piesakojiet lūdzu YouTube kanālam. Jā, būs laiva. Jā, un jūs varat rakstīt komentāros, dīrsas, viens jā, Edgars, ko viņam ēst, kā, lai viņš varētu... Bet a, kā ne, sākums kāds? Jā, es saku, jūs varat sastādīt sākumu. Tīsībā meksikāņu virtuvi sanāk diezgan, tu var otrreiz ēst, jo tur paliek tās kukurūzu mīziņas, tomātu mīziņas. Jep. Ah, varētu visu salikt no tādiem, jā, kas paliek. Jā, pupiņas. Paprikas kaut kādas, kas saķerās zobos. Jā. Gaļa, ne. Ev, izdodam pavārgrāmatu, kur ir tikai receptes no vielām, kas, ne, bet produktiem, kas nepārstrādājas. Vai ļoti lēnām pārstrādājas. Taco ass un ne viss. Taco ass. Meksikās. Taco balls un viss, jā. Beidzot prēdienu atkal. Viss kārtībā esam atpakaļ. Labi, man... tad nevar mums katru epizodu pa daudz prēdienu. Kroč. Sēš TikTokā, ja man atkal TikToks. Un zini, nav tā sajūta, ka tev 13 gadīgām meitenēm var atcerēt. Kas? Jū. Nē, man redzīja kvalociņu. Tas bija pa daudz. Tas bet, bija nūģīgi. Tas bija nūģīgi. Nē, tas bija citā momentā. Es pateicu kaut ko, Jāni. Man redzīja, kā jau vēl pats. Nē, bet tas bija tā kā pa daudz. Tas būtu kaut kādā, ka mēs būtu kaut ko abi izdarījuši. Bet vajadzēja kvalociņu. Jā, tu nepelnīgi. Jā, es tāpēc sapratu to. Es ņemu savu pārāk daudz prieku. Tagad man tikai vēl jābūt 13 gadīgai meitenē kādā vietā. Un zini tie video, kur čaļi saka, zini, kā var satrenēties, ja tu sāc staigāt uz visām četrām. Ko? Kas? Nē. Nezinu. es redzēju. Jā, jā. Video, bet es esmu redzējis, ka staigā, bet kā var satrenēties. Jā, ir kroči čaļi, kas uzskata, kā jāgi iet uz džīmu vai atrast sporta veidu vai vēl kaut ko. Ja tu vari tāpat kā visi dzīvnieki uz četrām staigāt. Un kroči beigās, kas viņam notiek, viņi var, nu tu nezinu, tur... tā kā zirgs tur izspert vai nevēl vēl kaut ko viņam šitā te vieta kļūst rītīgi uzkačāta un viss, nu, bet kroči, un tad, un viens čālis tur baigs tās, viņš jā, saprat, ka nav jēga nodokļi, tur tā viss, tas gais, es vienkārši maukšu. Nodokļi? Tipa mūsdienas un tādā garā, un viņš tā kā, es iešu prom no tā visu, viņš sāk dzīvot mežā, un viņš saprat, ka ir jāstāja garu visām četrām. Jā. Tas nozīmē, drīz vien viņš nogalinās arī cilvēks, bet viņš staigāja uz visām četrām kāpu kokos, visu babūnu šī. Viņš arī. Evolūcijas tajā tur zīmējumā atpakaļ. Jā, viņš iet atpakaļ. Sievietēm izdevīgi gan jau dzemdēt vieglāk. Man liekas, ka tas bija viens no mīnusiem, kad no tā, ka mēs piecēlāmies kājās. Tu esi tevi stāstīji. Jā? Jā. Ok. Es lasīju to grāmatu Homo sapiens. Sapiens, točnā? Homo erectus? Nē, es par kaut ko citu. Nu jā. Jā, kad viņš piecēlās, gurni samazinājās, un tas caurums bija mazāks. Un kas ir tas perfekt? Tas nozīmē patīklā? Jēj! Saiet! Tas tē. Bet kā tie bērni bira ārā sākumā kādreiz? Jā, viņš jau šeit gājumi ir... Jep. Tā kā vēl kā sastē līdzi. Monty Python bija, kur tā ģimene, kurai bija, nezinu, 30 bērni, un tad tā māte ķipa mazgāt raukus un vienkārši izkrīt ārā, un viņa tā vēl viens izkrita, un es neatrušu, ko viņa tur teica, bet kaut ko smieklīgi viņa. Bet... Vēl vienu porciju jātaigi. Viņš staigā uz četrām. Tas video tāds, zin, kas ir pilns tādiem cilvēkiem, kas kaut ko tādu dara. Yeah. Un tāds, ok, cool, es saprotu, gribēju aiziet prom no tā visu, bet tu sāc taisīt TikToks. Yep. Kaut kur tas mirdi. Un tad viņš pēkš liels uzraksts. Viņš tā, Tarzāni kursi, piesakās. Un tad ir video, kur nāk cilvēki kopā viņu. Un viņi tā kā četri... Mm-hmm. Visi un staigā. Un man likās, ka tur ir pagraba vibes, un ne, kur viņi tā kā visi dara vienkārši, ko tev liek. Tas man ir Amerikā? Amerikā, jā. Protams. Un,
Bet tad tur tas video beidzās no tā, ka viņi kāp kokos vēl kaut ko, un viena sieviete vienkārši. We learn to imitate birds, monkeys, wolves, un vienkārši cilvēki. Iet, un viņi tā tev baigi bišķi kaut kā. Kā domā, tas beigās ir seks kults? Viņš beigās pārguļa visā? Es domāju, ka jā, ka jā. Viņš tā kā skatos to esi stipra starp kokā kāpē. jo ar kaut kādu varas līmeni, man liekas, tas gandrīz vienmēr nonāk pēc tam. Un tu esi tagad labi iemācījusies četrāpas staigāt. Un tu viņš no aizmugures iet, un tā kā, jā, tieši tā. Bet tas ir tik, man liekas, ka katrs cilvēks ir atrast savu lietu, kaut kas, ko es gribu darīt, un tu izdomā, bļa, uz četrām staigāt. Un arī viņš tā kā, es būšu rītīgi primitīvs, es atgriežos, dzīvošu mežā, es pat uz četrām kājām staigāšu, bet man ir, atgriezīšos mežā. Bet ar selfijas tieni, viņš tā kā, jā. Kabatā telefons vienmēr. Starp citu, es skatos vienu līdzīgu, kurš būvē savu vienu koka mājiņu pats, bet arī filmē reāli, it kā iet pie primitīvā, bet beigās pelnīs vairāk naudu ar YouTube, kas ir, nē. Tas, kas arī pats sev zāģi tais un tur vairāk ir, es kaut kādu vienu kanādu. Jā, bija kaut kāds oriģinālis, kurš kaut, nezinu, Vietnamā vai kur taisīja. Jā, tas bija epic. Tas bija nice, jā. Ir tas... Jo viņš, jo citi ir tādi, kas kaut kā tie, nu, tam tā pašā Kambodžā vai kur taisa, kur viņi tā kā, es uztaisīšu riktīgi tur baseinu, baigi krutu tādu lietu, kaut kādas tu, bļa, roka zemē, baigi dziļās bedres. Bet tas čels oriģinālais, viņš tā kā ļoti tādas saprotamas lietas. Viņš tā kā, man ir vienkārši nojumi. Viņš uztaisa māju, pēc tam viņš tā kā... Čeriki vai teniki, nē, vai kā viņam kaut kas tāds, jā. Un tad viņš saka, man ir vienkārši siltumam vienkārši krāsti. Viņš uztaisa krāsti. Tad es saprotamas lietas, ko viņš arī būtu noderīgas. Tur kaut kāds... Jā, viņš stāstīja pa vidu kaut ko, viņš arī. Un bija labi samontēts, ka tu varēji 20 minūtes nosēdēt un tāds, okay, cool. Jā, tad es citu domāju. Es kaut kādu, kur vēl nevarēju filmēt, kurš pats vienkārši aizbrauc vildernesā, viens pats un uzbūvēja savu mājiņu, man liekas, ka netaļas kā vai kur tur. Ir nu kaut kādi atsevišķi gadījumi dzirdēt, jā, kur... Nav gribējies aizbraukt nu, kaut kur dziļi mežā pie Jelgavas kaut kur un es vienkārši tagad, nu, cik man vajag? Rīsa lielais maisa un es uz gadu te kaut kā mēģināšu iekot. Īmes, ērces un vispārējais man ir tikai bēl, ka man kaut kāds zvērs saplos. Pārējais ir fuck it. Un vēl 100 punkti es kādam pateikšu, ja kas tas te, un kāds citam pateiks. Un kāds cits, kurš nezinu, es ņem nepatīk no skolas laikiem, nezinu, apsaukāju vai kaut kas bija nepareizi no tā vai nezinu. Tas viņu nepareizi apsaukāju. Jā, viņš atrod man mežām vienkārši piekārši. Un tur nav kameras. Jā, un tur nav kameras. Visi beidzies. Tu gribi teikt, ka kāds, kuru tu vidusskolā vai pamatskolā apsaukāji, uzzinātu, ka tu dzīvo mežā, aizbrauktu pie tevis. Tu taču galvā apsaukāji. Tu ej pa ielu un tev liekas tāds, a kas ir man menti tagad savāc? Bet tu jau arī... Es runāju ne tā, ka tev ir tur tev gaiņģiņa kabitā vai kaut, bet tu vienkārši ej un tev tāds... Tā vienkārši ne? Man tā, katru reizi, ka mēģinu pavarot, man tāds, tad es saprotu, ka ne pa ko, bet tādus man atceros, braucot... ka es torrents velku Photoshop nelegāli. Man tāds varbūt pa to paņemsiet, es man nezinu. Citreiz tā kā pie stūras braucot, man tā kā, okay, man gaismas ir, viss ir, es točno, tā kā, točno pārliecinos, ka man viss kārtībā un ka man nevarētu. Nav iemesla man apstādīt. No 0,5 es izdzēru, pusī tikai, ne, viss kārtībā var braukt tālāk. Bet nē, tas ir, tu taču arī skolas laikā es ticu, kad... Tos, ko tu apsaukāji, taču arī tikai galvā. Tikai galvā. Domāju, nejauši tas notiek kaut kā. Jā, tas visi... Bet, viņi jau nezin, kad viņi tev ienīst. Bet es domāju, ka bija tie mīnus 25 grādi ārā. Un man bija tā, kas jāgaida 2 minūtes. Un man likās, es neizdzīvošu. Tas bija pa grūtu man. Un jā, tagad, ka tā būtu krūtā lieta, es būtu diktators. Tu uztais mēža gabalu, saliec kameras, palaid visas laivu. Kā bija tas Ņing-Ņang seriāls? Squid Games? Squid Games, jā. Man patīk, kā viņš... Jāni saprotu no... Viņš nepastāstīja vairāk neko, viņš neparādīja kaut kādus signālus vai ko. Jā? bet šodien man nesaprotu, kur es teicu pilnos teikumos. Bet jā, noderīgas lietas es nesaprotu. Jā, bet tā, ka viņš pasaka komiķa vārdu, kurš tā kā 20% no actual vārda, es saprotu. Nu labi. Un, taksi un atsali. Nomir, tur tu paliki sarunā. Jā, un es vienkārši... Nē, es paliku tagad diktatoru fantāzijas. Jā. Kad ir mežs un tur ir kameras, un es vienkārši iegrūšu 100 cilvēks. Tur 50% sievietes, un 50 vīrieši, daļi trans, daži ir, tur ir bigēji, seksuāli. Tas nestrādā, ko tu tikko pateici. 50% vīriešu, 50% sieviešu, daļa trans.
Nē, tas vienkārši viņi arī grib būt okay. iekļaut. Nav svarīgi, kurš nav pa, tā kā pa vidu. Nav, nav. Tur, tur... Ah, vienkārši kas identificējas. Jā, jā, vienkārši te, es esmu okay, kalnā kāpējis. Fuck you, ej, es esmu tur. Viens uz četrām atnāk. Jā, jā, jā. Jā, tu esi tas tur, kā viņš saucās, zirga galva, kā viņš sauc. Fucking taurus. Min... Latvieši? Minotaurs, jā, tu esi minotaurs. Tas nav... Nāriņa, vienalga, es tev iedošu ūdeni līdzi. Kentaurs. Kentaurs, jā. Jā. Kas bija minotaurs? Ar vērša galvu tas, kas dzīvo labirintā un nogalināja ēda jaunietes un jauniešus. The Rapist. Heroes 3, vai pirmais zirgs, kas izvaroja. The Taurus Rapist. Bļā, es tikko sapratu, es nesamaksāju par pārkingu. Jā? Yeah. Man uzliks soci. Es ceru, ka tagad samaksās, bet tev soci jau ir uzliks. Pēc astoņām minūtēm beidzas. Ir jēga? Nē, nav. Fuck. Bet, man būs soci. Bet skaties, es, ja tu būtu man savāds, es tev būtu pateicis, jau, jā, tev jā, nav jā, vēl jā. Soda dabūt. Jo tu esi tajā savā meiteņu enerģijā vēl. Vai tu varētu samaksāt varbūt par savu iekalu? Jā, un zin, ko tu ietaupīti? Soda nauda. Zin, ko vēl mums ietaupīt? To fucking muļķību, kas šeit podcast sākumā bija. Muļķība? Skaties, go 3. Paldies! Paldies! Mēģinu. Karoču, un vienkārši palaist tās kameras un skatīties, mm-hmm. ko cilvēki dara mīnus 20. Bet tu vienkārši paņem no ielas, ne jau tur sadistiski, ka tu viņiem noņem drēbes, bet visām drēbēm un telefonu un vienkārši šeit un skatās, kā viņi... Un tagad viņi nomirst, vienkārši izmet viņus no kartas ārā, viss pietiks. Nē, labāk, lai viņi paliek, jo tu citi iemācīsies ēst taisīt. Yep. Vieram cilvēku gaļa stroganovu. Izklāsts garšīgi. Pārtika diezgan ilgi stāv tā kā svaiga. Jā. Vēsumā, jā. Vajag sasālīt, var no padusēm. Bet tas čālis, lai vienalga, kas būtu tik laimīgs, tas, kas tieši no Rimīra izgājas ārā nopirkt saldētos dārziņus. Viņš tāds, fuck, ja es varēšu divas dienas ilgāki. Un ja tu uzvari... Ar visiem maisiņiem? Tur da... Jā, jā, jā. Un ja tu uzvari, tu vienkārši dzīvo tālāk, skrūti. Tev vajag Mr. Beast naudu. Nevajag man. Es nomāju, ka nevajag. Jums pa, jūs redzējāt to video, kur viņš tā kā tūkstot cilvēkiem uztaisīja acu operāciju? Es nevarēju. Redzēja. Es sāku skatīties un es sapratu, ka man pārāk nelaimīgi tie cilvēki. Nu, tie cilvēki pārāk dīvaini, es kaut kā... Pārāk true, ja? Jā, jā, jā. Un es kaut kā novērstu. Es, pārāk nopietni. Es skatījos un visu, ko es nevarēju saprast, ir kā viņš pelna naudu šito. Tur, tur ir kaut YouTube? Kas ap... Zinu, bet nē, tur bet ir kaut viņam kas ir, zin, kas viņam ir? Viņam ir savs kanāls, viņam ir tur vēl kaut kāds... Tas, viņam tur piedāvāja miljardu pa vienu no kanāliem, tikai nu, pa populārāko miljardu, laikam viņš pateica... Tā ir krūta ideja, ko viņš izdarīja, bet es simt punktu zinu, ka viņš sēdē sapulču telpā, es ticu man kā šeit, vai ne, ar enerģiju dzēriem vēpiem, ne, mm-hmm. tu sēdē visu. Arī droši vien bija Nīkna Zūber, blečāli, kurš aizdrauc nepateic agdras. Viņi visi sēž, un tad viņš pasaka, es gribētu palīdzēt cilvēkiem. Un viņš šāds, bet kā mēs pīķi nopelnīsim? Un tad tā saruna. Nu, vajag būt soft video vienam. Tas ir, pa nē, ir, bet tur tā patās bija daļa no sapulces, kur viņi tā kā, cik mēs dabūsim skatījumus, cik atnāks tas, vai mums vai Coca-Cola ieliktais kādu tur, vai vēl kaut ko. Vai mēs liekam to čalu, kuram izdev, nofēloja tā operācija, mēs skatojam ārā. Pagad, tu par tieši par to acu operāciju tu runāji. Tu, nu, kā tas tika, viņš jau vienkārši dara. Tu tagad taisi tos video, viņam ir ideja, viņš vienkārši taisi, viņš jau neskatās, es, jā, bet... nē, viņš neskatās, cik viņš nopelnīs to, tāpēc, ka tagad jau ir tā, man liekas, viņš sasniedzis punktu, kāpēc viņam ir vairāk kanāli, viņš arī ir taisa, piemēram, to pašu Mr. Beast, tur Espanjol, un viņš taisa tieši tos pašus video, bet tulkotus, un viņš pelna arī no tiem naudu. Tur ir tā, viņam ir dafiga, viņam ir ļoti... Viņam taču tagad ēdienu kompāniju arī ir... Nu, otru, viņš tagad... Nē, viņš tā kā pelna, viņam ļoti daudz tā kā tā income strīmi, un viņš vienkārši viņš gandrīz vai beigās tā, ka viņš, nu, viņam vairāk naudas nekā viņš var izdomāt, ar ko ar viņu darīt. Jā, un viņš ir tā izaudis. Lieta, viņš vienkārši, bet viņam tāpat, jo cik es sapratu, viņš dar tā, viņš katrs viņa video ģenerē milzīgu naudu, tie jā, lielie. Jā. Un tad viņš pa lielam visu iegrūž nākamajā, protams, dabūt atpakaļ vēl vairāk. Jā. Tas nozīmē, un visi vecie šo... video, kas ir stāvusi laiku, viņi pelna continuously. Ah, tas gan, tas to es nevaru. Viņam īsti tur ir kārtībā pilnīgi. Nē, es saprotu, bet viņš tā patās domā, es ir palīdzēt cilvēkiem un nopelnīt naudu. Jā, nu viņam nē, bet vien, viņš stāstīja, tas ir, tas... kā viņš pirmo savu video uztaisa, viņš laimē 10 000 dolārus un visus viņš, man liekas, atdeva kaut kam, nofilmēja to video. Tāpēc viņam tā virtuves taču arī ir tās, kur viņi turki izdod. Bet man likās nedaudz lieki. Kad man lika, es nezinu, kas man kaut kas, es kaut kas man tur neliekas tīrs. Es saprotu, tas ir viss foršs žests, viss kārtībā, bet kaut kas tur nav tīrs. Tev liekas noskauš kaut kas tur no viņa, ne? Kas tad? Es, nauda! Tas, ka es labi meredu tālumā. Ka, nē, ka viņam ir laba sirds. Jā, jā, jā. Jā, jā. Tas nav saprotams, vienkārši koncepts. Nē, nē. Kā var kāds vienkārši gribēt labu darīt?
Un tikai uz priekšu iet. Jā, jā, jā. Izrādās, ka vajag tikai labu darīt un beigās viss. Kā var cilvēks gribēt izaugsmi? Jūs no, tu redzēji to video? Kur tieši? Par to acīm? Nē, internetā. Par acīm es... Tu neredzēji video? Nē, labi, neredzēju video. Likā, tur jocīgā daļa bija tāda, kad man jau cidio likās āsam, jau tas, ka viņš uztaisa operāciju, un tie cilvēki, es tur beidzot ar savu bērnu redzu, ne, blā, blā, blā. Jā, bet... Ienāk tas Mr. Beast, un man patīk, ka viņš izstās tā kā basic human. Viņš nav tā kā visi populārie cilvēki super seksīgi. Viņš vienkārši tā kā the dude, viņš ienāk, un ja kas, tu laimēji $10,000, un man tāds, kur ir game show lampiņas, atbild uz jautājumu. Tas likās tā bišķi jocīgi, un visi, es nezinu, vai visi dabūja to naudu? Nu, izskatās, ka arī tu neredzēji šo video. Es pusē izslēdzu, un tāds es nespat, ka viņš nav pelna. Es ātrāk izslēdzu, bet jā, es nezinu, tas ir kaut kāds. Tas viss ir forši, bet kaut kas tur nav. Es nezinu, kas nemāk pateikt. Viņš tā kā ir tās fake, tie, kas palīdz. Man liekas, ka nē. Man liekas, ka viņš ir diezgan... Nu, es vismaz noklausījos vienu par to logam. Bet es gribu kaut ko atrast. Labais puika, pozitīvs tāls. Viņi taču vienkārši tur esot studējuši gadiem tur tos YouTube video, visu laiku skatījies, kas tur, nu, viņi masās krūmi. Jā, viņi ir atkoduši to, ķipa, YouTube riktīgi līdz kniedēm tā, ka viņi maksimāli izmanto, lai kaut kādu ieguvumu. Un viņš arī pats pateica, ka viņam labāk patīk filmēt jaunas video, domāt idejas un filmēt video, un viņš to arī vienkārši dara. Jā. Tur noskīties pie Joe Rogana, viņš tur... Es zinu, redzēs, not, jā. Viņš skatās detaļās, jā. Tas ir... Nezinu, kāpēc paveicās. Varbūt tāpēc, ka sakarīgs. Nevis paveicās, bet tur ir darbs apakšā visā. Bet mums paveicās, kad viņš ir sakarīgs, nevis vienkārši Darren Bell Zirians, ka paveicās tikai seksīgajā modelē. Jā, viņš jā, vienam no mums tiek nākamais, kā es palīdzēju 10,000 hot meitenēm no Latvijas Instagram. Vai daļa nav pilngadīgs? Varbūt. Ne, mēs to nezinām, es tikai to zināšu. Un video beidzās, kur es jahtā aizbraucu prom. Jā, pat neliec video vienkārši. No, bet izņēmē, jo man liekas pietiek arī tādu kontu, kas dara līdzīgi. Tā kā viņi nezinu, tikai kaut vai fake prankus taisa vai fake kaut kādas. O, jūs uzvarējāt tur šo un tā. Un tad viņi, man liekas, ir tie, kas izmanto tur ķipo seksīgas bēbis tikai vai ko. Bet man liekas, ka tev, Mr. Beasts vienkārši, nu vienkārši, es daru korekti vienkārši visu. Un viņš ir viens, tā kā liekas, tas kaut kas tur ir apslēpts. Vienkārši tāpēc, ka ir tik daudz sliktu piemēru. Ā, nu varbūt, jā. Jā, kad vienkārši, kad ir viens normāls piemērs, tad tev uzreiz liekas, tev jābūt jau kaut kādu... Es jau sāku gruzīties, mums kas tas bija šī, bet varbūt. Jā. Ir, bet... Jo atceries, mēs tevīm skatījāmies kaut kad, tas tev, man liekas, mēs tevīm arī esam, ir tas kanāls, kur Čalis intervēja cilvēks ar visādiem sindromiem, tur. Atpalicība, tur pirks nemāk kustināt. Nu, kroču, kāds nemāk. Es pierakstīšu? Un, pirkstus nemāk kustināt. Es nezinu, nu visi stāsts, tur nezinu, 7 pirksti, 2 deguni, nu jocīgos. Un viņš intervē? Labi, ka ir tie divi liekie pirksti, ja tev vēl viens deguns. Jā, man nezinu, visi pārpināt. Tu var puņķi bumbiņu piks lielumā uztaisīt, bet kroču. Pa ko es vējos ir... Es laiku acībāk. Tu tā teici, šo tā kā dākšām. Bet viņš ir viens virs otru vai blakus? Es domāju, viņa blakus ir tā tā. Tā vienkārši stāvši. Vai arī viens priekšām viņš aizmugrē? Vai arī viens šeit? Ja tev kaut kas jāpošas. Ja skolā kādā dirbsā tev ir. Ja tu vēl esi, tas, jo zini kā, kaut kad... Jums bija tas te prikols, ka parāta kaut kāda fāze, ka šī tā nu, te man tā ir izdarīts, bet es nezinu, vai tā bija bijusi fāze kaut kur manā galvā. Ļoti mīnīgi. Mums bija, kad nejauši, kad to darīja nejauši. Tā kā, jau, pasies, kas ir, un tu paņem deguns iet. Okay. Un man teica vienreiz ar šī tā te izdarīja. Jā. Viņam likās rēcīgi, un man palika tā sarkana strīpa, un tad māmas apļauz viņu un teica, ka tā nevar piedurties. Teica, ka viņai skolā kaut kāds, nu čaļi tā viens otram darīja. Un ja tas izrādās saspied nežēlīgi stīpri, te var palikt uz mūžu tāds tā kā. Tas tā varētu būt, jā. Jā, nevar piedurties. Nu, a, tāpēc tev tā ir. Bet iedomājies, tu staigā un tev ir deguns te un visu laiku skolā viens. Un iedomājies, ja tu... Vai arī tu mācies un vienkārši kāds tā te uz kociņu kākas pieliek tev pie pakaļ, un tev tā... Es esmu apdirsies, kas notiek. Un iedomājies, ja tev ir iesnes, tad tu vienkārši teik pa kaklu visu uzliek. Un ja tev asiņo abi degu, un tu nevajag. Tu visu laiku par neo skolā sauc un pārsūri pildspaustajā degā. Jā, tas... Jā. Ar diviem deguniem būtu grūti skolā, reāli.
Nu, jā, pati ja viņš tev ir vienkārši atzvājīgi. Pat tā. Nu jā, ka noši tam čālim. Jā, un viņš ietos visu cilvēks intervē, bet viņš ir, zini, tie super pozitīvie, ģipa tā. Jā, viņš tā tos cilvēks, viņš tā, nu, kad tev to atklāju? Un es nevarēju, un man likās tas... Es nezinu, tik sāpīgi, slēž, tik smieklīgi, ka es ar viņus varēju kādas septiņas nostīties, un tam man tāds pietiks tikai, ja kāds čoms atnāk. Es nezinu, kur man mēs bija doma, bet es pazīju. Nē, tur ir ierakst kaut kā all syndromes, gan jau būs. Un All syndromes channel YouTube'ā, un gan jau būs. Vai. Bet ir vērts pastīties, jo tā kā mūsu galvā ir pa lielam. Invaliditātes, nu tur nezinu, neredz, tur nav smākas, nemā krievalodu, un tad ir vēl tas te kaut kāds, tur nav kāja roka, un vēl vienkārši ir tēda, ne, Dauņa sindroms, un kas vēl ir tāds, nu kaut kāds autisms, ne, tu rēķini ātri vai... Tas nav tur beigās tas pats, kas, nu jā, es tur nezinu, nu, man ir mazāk. Bet izrādās ir tik daudz dažādas lietas, un es pat viņas neatceros, bet, kad tu skaties... Tās, ko tu nosauc, vienkārši ir populārākā. Jā, jā, jā. Bet... Tieši cilvēki izvēlas. Mēs jau nešķirojam, mēs tā vienkārši pasties uz viņu un rēc visu. Nu, labi, nē, bet mums liekas ir Dauņa sindroms, un tas tāds vienīgā liela mentālā lieta arī ir, vienkārši cik trāk viņi ir, bet, kad tu skaties, tur ir, tā kā, ir tik daudz... Jā, ārsta izrakstā tur... Jā, jā, tu aiziet, jā, nodod asins, un tev tā Bet, jā, ir tik daudz tās lietas. Un Dauņa sindroms nav vistrākākais. Varēja būt trākāk. Kas okay, ir, bet tā bet ir. Kas, nē, neko. Es par tā mums vienkārši bija divi dotiem podcasts bija par valodu. Nu, mēs tā kā runājam daudz par valodu. Un tagad vienkārši Dauņa sindroms to, Dauņa sindroms to. Tas nemaz nav vistrākākais. Zināt, ka ir trākāki gadījumi par Dauņa sindromu. Nē, bet... Tas un vispār ir Dauna sindroms, nevis Dauna, jo ir bija, jā, bet... tas pēc uzvārda ir bija Dauna. Viņš bija Daunis. Viņš bija oriģinālis Daunis. Dauns. Fakt, bet viņš arī bija Dauna sindroms. Nē, viņš atklāja to, viņš tā kā, viņu aprakstīja, un tā kā Labi. Nē, tas bija smieklīgi, bet tas ir tas bēdīgs, es redzu, nebija smieklīgi. Nē, bija rēcīgi. Nē, bet tas tā kā tu saproti, kad Kas ir trākāk, tev nav abas rokas vai viena roka? Tādā ziņā tas bija domāts. Nē, jau tā, es jau saprotu vienkārši, tu tā kā... Man liekas, tu nezini, kurā gadā tu dzīvo, tu tā tu runā. Bet es jau neko sliktu neteicu. Nē, nevis kārtībā. Es jau arī neko neteicu sliktu. Mums ir pāris vārdi. Nu? Podcast sākumā izskanēšu no tavas puses arī. Ja kas? Jā. Ir viens diezgan. Es pateicu, galīgi nav viens. Cik nav, ir atļautājis? Es nerunāju, ka tu cik tikai... Cik es stundā reiz pateik Dauna sindroms, lai tu neapvainotos? Nav problēma tajā skaitā, jā? Bet tas, tos, ko tu saki pirms... Mācamies. Tas, ko tu saki pirms un pēc tā vārda, jā? Nevis skaits. Ko es teicu? Ir problēma. Ko es teicu? Tu izveido diezgan tādu interesantu krāsainu kontekstu tam vārdam. Jā. Kādu? Nē, viss kārtībā. Visās, nē, mēs krāsojam visās krāsās. Aiziet, maucam tālāk. Es nevaru. Viss, ko tu gribēji pateikt, ka ir cilvēka organisms un tas, kādā veidā var izpausties kaut kādā dažāda veida ģenētiskās mutācijas, ir tas ir izpausties... Sūdu nerunā, tu pats netic. Tas var izpausties dažādos veidos. Ģenētiskā mutācija? Tu ar galvu nokrīt. Un viss, un tev ir kaut kas ģenētiska mutācija. Tu vari atslapt ar saviem fake gudriem vārdiem? Fake? Viņš pat nezin, ka eksistē vārdi ģenētiska mutācija. Ģenē, mēs par X-meniem runājam, tagad ģenētiska mutācija, tiešām. Tā muša? Es esmu atceros to mušu. Vai tu zini? Labi, nezinu, ko. Dai, runājam par kākām atkal, davai. Jūs runājam? Es neiesaistījos par kākām. Nē, tu pastāstīji, kā tev tas dēls istabas video padirsa. Jā, bet viņš un tad tu par suņa sūdiem runāji. Es saku... Es saku, stulbākais būs, ka viņš reāli jau motorika attīstīsies un ka viņš varēs mest pret sienu un mest tētim ar kā kā. Tā ir lieta, kāds zin, tā ir lieta. Tā ir lieta. Oh, tas ir no tēva, es domāju. Kaut kas teicis, kaut kas, es nezinu kas, bet kur tas bija? Skateparkā laikam vienu čalu bulijoja ritīgi. Nu, tur jālieta. Jā, viņi bulijoja par to, ka viņš vienkārši bija, kas ir kādreizējs iemesls, tu atnāc un tev vienkārši nodirš. Nu, tu esi? Jā, viss tu atnāc pēdējais, tev nodirš. Un viņš, viņam arī brāčka lielais bija apdivu kaut ko darīja. Un karoči, un tas brāčka viņam tā izbesīja, ka viņš viņam iestīja, bet viņš zināja, ka viņš nevar piekaut viņu atpakaļ.
Un tas, ko viņš bija izdomājis, kamēr viņš tur sēž, viņš padirsīs un metīs viņam uz sūdu. Un viņš padirs, viņš paņēma sūdu, meta viņam un fucking netrāpīja. Viņam bija sūdaina roka, brāčka to pamanīja un apiekā viņa vēlreiz. Tā ir veiksmīga diena. What? Jā, tas ir interesants ieraksts dienu grāmatā. Sūdaina roka. Jā. Tā ir kā dienas grāmata. Šodien es mēģināju atriepties. Tā ir Marķīza de Sadu dienas grāmata. Atriepties arī nevajag. Atriebība nav laikam laba lieta. Vienkārši jāpēd. Sūdi. Es tieši pa ceļam, ka braucu tajā te taksī, čomu čatā runājam, viens bija ielicis video, kur tie Fox News vai kur atnāk uz sievieti, vai viņi izstāst pēc e-mail, jā. Nu, tas jaunais. Un viņi stāstīja, ka matemātika ir rasistiska, jo 2 plus 2 nav 4. Jo divi var identificēties, ar ko viņš grib. Viņš var divi var būt 15. un tas video iet, un tā sievieta, kā un liels uzraksts, matemātika ir rasistiska. Kur tu redzēji šo video? Es ļoti labprāt viņu noskatītos. Es tev pārsūtīšu. Es redzēju kaut kādu Twitter ierakstu, kur bija divreiz četri, tas pats, kas 2 plus 2 plus 2 plus 2, tur arī divi. Nē, nē man liekas, tev vienkārši kaut kādas astās klases uzdevumi nevarēja tik galā, bet es nezinu, bet tas man likās. Un, nu, tad, un tad mēs pārgājām tas temats tieši, pa ko Trauska runā, kad ir tā kā, ko, tā kā kad es pateicu Dauņa sindroms, un tas es vienkārši pateicu to pa daudz, un tad un Twitters ir tas, kas izrādās Latvijā, ir tas pats, kas Amerikā, bet tikai tas notiek Twitterī, es neesmu Twitterī. Jā, tā kā trolls kā aktīvs. Un man ir Instagrams, skatās, ko beibas dara. Tev ir TikToks, tu vienkārši saka Instagrams. Man ir TikToks, es zinu. Es skatos, kā tā esi kaut kādas panna kautas, un es nekad mūžā viņu neuztaisīšu. Bet nelietoju TikToku. Labāks par Twitter. Nē, es vairāk par datu aizsardzību. Ai, jā, tu par to, teici, kādus datus ievāc TikTok? Par to, ko viņš ievāks? Ka es nolaikoju, kā rekonstruēju, bet termokrūzi. Nē, kuras tieši beibas dirsu tu ielaikoji Instagramā? Es nelaikoju Instagramā, tāds lietas. Instagramā. Nelaikoju. Bieži vien jo viņš arī monitorē citu aplikāciju darbību tavu. Zini, cik kruts es esmu? Ko viņš tādu pa manīm uzzinās? Šī ir ļoti pārāk slikta vienkārši. Sarunu priekš tevis, Jāni. tu gribi teikt, ka es nevaru skatīties, kā čaļi ar... Tā kā spēr pa bumbu, bet trāpa akmeni un salūš kāju? Ko? Jo tie ir tie video, ko tu man sūti. Ah, nē, tu zini, kāds tu man video sūti? Rītīgi labs. Tur čal, tā kā, uz ielas kaut kāds... Man skauž vēl. Kaut kāds krek ediktus uz ielas, vienkārši bez zobiem, redz kamerā. Un tā kā, Jānis, komedī, atsūti. Nē, viens bija, kurš tev sūti, bija labs. Nē, es sūtu labi. Nē, ir šur tur, tā kā, starp sūdiem, var atrast to kukurus graudu, jā, citreiz. Vēl mēs pārsvarā, ja kaut kur pasaka N-vārds vai kaut kas super game, mēs kalbi sūtam viens otram, un tad mēs rācam. Nu, vairāk, viņš man... Bet es nezinu. Es esmu ieinstalējis TikToku, bet es viņu nevaru vaļā. Un tas ir tieši sliktākais, laikam es vienkārši dodu viņiem datus. Bet es kaut ko gribēju redzēt, laikam vienu profilu kaut kādu. Ot, jā, tas stulbi, ka tu tā kā, tev kāds atsūta TikTokā, un tu vari laikam caur mājas, nu tā kā caur linku, caur mājaslapu skatīties, caur browseri priezāk. Bet daudz ērtāk ir caur aplikāciju un vienkārši tīri tā dēļ, nu, tas ir spiests, nu nespiests, bet tev jālādē. Man liekas, ir jau tik daudz ievākts. Tā kā cik es arī par to interesējies, ir tas, ka viņi paredz jau, ko tu darīsi. Jā. Tā kā vairākas gadus uz priekšu tur pilnīgi, tā kā jau ir kaut kas, kas klasificē cilvēks, tā kā var pateikt pēc savu Facebook, tieši vai tu būsi veiksmīgs, vai tu būsi neveiksmīgs, vai tev vienalga sanāks tas, Boršs, ko tu gribēji teikt. Boršs. Ko? Nē, man Boršs reklāmas saka. Boršs reklāmas. Boršs, tas Lego saliekamais. Boršs, Lego, Boršs komplekts, tas būs labs. Es gribētu salikt Boršu. No jā. Lego. Ne? Lego dzird, uztaisiet Boršu setu. Mums viens piecais jau ir. Puķis ir yesterday, reāli. Vajag taisīt. Jā, tas puķis ir man besi, tāpēc, ka tur ir tā kā nav... tur ir daži kauliņi, tur ir ļoti maz kauliņi, bet izskatās, tipa, jā. Es nezinu, vai tu esi jau visos pasaules mēdījos to runājis, bet kāda sajūta, ka tev tagad ir Jerry Seinfelds Lego sets? Pa Jerry Seinfeld Lego setu es...
Nav bijis spēcīgu emociju. Es nepreiz pateicu teikumu, vienkārši teicu visu. Kā tev Lego komplekts? Tev bija maisiņš ar vārdiem, un tu viņu izbēri. Jā, jā, vienkārši sakārto, saproti. Man saliec, tā kā Lego. Jā, jā. Jerry Seinfeld sets man tā, tāpēc, ka es viņu... Es saglabāju to mazo tā kā skatuvīti, un to es ieliku plauktā, bet tagad man nav tik daudz vietu dzīvoklī, lai viņu visu pilnībā izliktu. Kurs ir Jerrys? Jerrys uz skatuves tāvu. Tur ir Krēmers? Jā. Nu, viņš nav baigi Krēmerīgs. Tev vajag uztaisīt to, ka viņš ģipa sāka to bubble. Jā, un aizmugurē uztaisīt kartonu to, no kartona Laugh Factory jā. To logo. Man liekas, tas būtu ļoti labs. Zini, ko es nevies tā izdarīšu. Tas ir viens, redzi, bet es esmu... Normāls domas arī. Bet, jā. Jā, par, zini, nu kā konteksts tam, ko tu man liec uztaisīt, tā ir tava normālā doma, kur čalis zaudēja savu karjeru, bļaujot diezgan agresīvu N-vārdu. Paga, tu man vaino pie tā, ka viņš bija rasis. Es nekur nevainoju. Vai es kādu vainoju kaut kur tikko? Jūs trešajā līmenī sarunājaties par šitām tēmām. Tu vēl par boršu domā. Jā, man boršu lego. Sajūtu desu. Es esmu vienkārši šeit, lai ar degunu iepūst mikrofonu pa laikam, un viss normāli. Bet tas man sēc tā, jo viņš man stāv izjaukts vienkārši kastē kaut kur. Bet esmu iepirts vairākus tā kā mazos, un man ir kaste tagad ar tā kā, man ir savas lego beidot, kur es no kura... Ko tu plānu uztaisīt? Nopērku. Es tagad nesen uztaisīju. Ir tāda spēle Emperor Battle for Dune, kas strateģiskā un tur ir čipā... Virgin! Viņam ir, man liekas, cik stundas, Jāni? Cik stundas tu līgu spēlē telefonā? Mēs varam pastīt. Mēs lūdzu, fucking up. Tur ir weekly vai tur ir overall? Nu, mēs paiesim. Zini, ko pietiks ar jūkuru statistiku, lai redzētu, cik procentus viņš pavada. Bet, jā, kad viņš esmu iepirts, tad visādus mazos kompleksus, un es tā kā ieraugu kaut kur, nezinu, 10 eiro, piemēram, maksā kompleks vai 11, un tur ir tā kā, es redzu, kādas detaļas tur ir, un tad es skatos, o, šīs man varētu noderēt, un tad es vienkārši... Bet kam viņus varētu pēc. Noderēt, tev ir lielais plāns? Nu, nē, vat tas, ko es... tu ir prostitūte. Kas tas bija? Bet tagad tas, ko es tagad daru, es no tās spēles unitus taisu. Suck my unit. Kur tas bija? Tropical Thunder. Es pateicos. Man ir sindroms. Es teicu Tropical Thunder. Tā nav pareizi. Ir Tropical Thunder, man liekas. Topical Thunder. Topical Thunder? Zin, kā grūzīgi, tu esi stulps. Bet... Nē. Labi, nē, League of Legends. Nu, aiziet. Šodien. Bet ko tu taisīsi no tiem Lego? Pusotru stundu. Vakar. Tikai 44 minūtes. Tu vari kaut kādu monthly? Svētdien. Es nevaru. Divas stundas. Divas stundas. Tādi pusstunda. Atceraties, ka... Piekdien, 3.40. Tas ir nenormāli. Un atcer, tas kā liekas, nu no 24 stundas, bet padomju, viņš nav nomodā 24 stundas. Nu, atņemiet 8 stundas, pieņemsim. Jā, bet tu no tas paliek 16 tāds, stundas. Varētu vienu uzraut, tad ir pusdienu laiks, es varu paies pa 5 minūtēm, tur var vēl uzraut. Tad vakarā tu ej gulēt, tev bet... miegs nenāk, tev tāds, es vēl uzrauju. Un beigās, laikam, es slims. Tu baigi argumentēt tagad, tipa, nē, bet kā? Es atrodu, tā kā tu vienkārši paskaidu. Cik labs argument... tu esi līgā? Es neesmu labs arī. Tas ir bēdīgākais. Kas ir tā kā kredītos, kas iet uz tiem tur apīšiem. Es esmu tas League of Legends. Es esmu diezgan okei. Okay, tur... bet... okei, okay, starp 13 gadīgajiem. Tā padās, tas nav okei. Okay. Bet, nav nu labi, okay. Nē, viņiem jau ātrāk strādā smadzenes un arī pirkstiņi droši vien veiklāki. Tev jau, un tas vēl uz telefonu spēlēt, es agrāk domāju, ka es vispār nevienu spēlēt, nekad uz telefonu nespēlēšu, kad es domāju, ka tev jau slīt tie pirks par to ēķinu. Man ir katanas. Viņš slīt par boršu. Jā, nu viņš tikko ēdz. Katanas ieceļotāji. Katanas ieceļotāji. Normāla spēle, spēlēju uz telefonu. Jā, bet tu redzi, man ir vismaz, man patīk, ka ir interesanti un gaismas un actions un viss kaut kas, un tev patīk, labība aiziet, tu ir fuck you ar to labību. Tas te, es nezinu, vai tā bija. Bija katanā labība. Man liekas, bija. Labība ir ejamais kauliņš. Jā, jā, jā. Es nezinu, tas nav nesmieklīgi nekas, no. Bet es ļoti ilgi jau šajā podcastā domāju, kad es esmu orangutans un arī tik ilgi, un es nezināju, kas tikko to vārdu līdz galam. Bet
es šodien editoju, es gribu vienu klipu ielikt, no nav godīgi. Es saprotu, ka tur ir crowdwork moments, un mm-hmm. tur persona atbild atpakaļ, bet ir baigi klusu. Un es pacēlu to, nu, tieši to daļu, kad viņi atbild rītīgi, mm-hmm. rītīgi skaļāk, lai tu var dzirdēt. Un es zvēru, tas cilvēks atbild, un fonā. Jo elpošana mikrofonā arī yeah. tiek uzcelta. Yeah. Un es tev... Viņa runā, un tu dzirdi. Un tīk apkaunojoši. Nav, nevar iziet, jo tas ir paralēla lieta, ja tā skaņas. Tu tur, nu, nē, nebija. Viena skaņa. Jā, jā, tur. Nu, jā. Viss bija. Tālāk. Jā? Tu vienkārši pasaki. Stop. Viņš grib pateikt, viss beidzam, jā, palielam. Tā kā apaļojamies. Viņš rāda šitā. Bet te ir taisnība. Apaļojamies arī, redzi? Es man nevajadzēja pie to lietot vārdu apaļojamies. Es ja kā es ļoti atvainojos pirmkārt par to, ka es viņu pusē uz šito. Es ļoti tad, kad tu kaut ko, es, piemēram, tu esi pie runā kaut ko mikrofonā live, jā, un man tev būtu jāpas, tu nezini, kad beigt, un tu vēl tā kā, man ir pulkstens, jā, un tu runā, un nezini, kad beigt, tu saku, turpini runāt tātad, nevis, jā, beidz, viss. Jā. Man, es atklāsu viņu pusē, bet nu tā ir izpildies. Nē, šitā vajadzēja sākumā. Ja tu nebūtu pateicis, apaļojamies. Es zinu, es pieļauju kļūdu. Jā, tu pieļauju kļūdu, pretēs arī būtu pret viņu. Bet man ir taisnība. Bet nu viss, paldies. Es atvainojos, ka es teicu, ka ir kaut kas sliktāks par sindromu. Es tā negribēju. Par sindromu? Zini, kas ir pašnostieties YouTube video, un tad jūs saprotiet. Jā, ne pašam jūs vienu. Jā, domā, man ir vienu. Domā, tu var izrunāt vārdus, kur ir 3 R iekšā, es nevaru. Es pie pirmā jau padodos. Pasak vārdu uz R. Topical Trunder, tu teici. Uz vārdu uz R? R. Kur ir... Kaut kas tāds. Rorangutāns. Rorangutāns. Kā tu atšķetinātu abreviatūru HES? Abreviatūra HES. Atšķinātu. Tas ir... Vai tu nezini? Es vienkārši atkārtoju, ko viņš teica. Es domāju, ka tur jau būs grūti. Man bija jāklausās, ko saki. Es vienkārši dzirdu skaņas. Un es tā kā... Padod viņus tālāk. Nāciet uz open mic'iem. Un piesakieties runāt galvenais, tas ir pat svarīgāk nekā nāk, jo tā kā cilvēki, kas nāk, mums jau tā kā ir okay pagaidām, bet mums ir, jā, problēma tie, kas tā gan nevajag, bet jā, nāciet runāt uz open mic'iem, nāciet, jūs sagatavojat 3 līdz 5 minūtes, pat īstenībā 2 minūtes kaut vai runājumā. Jā, un ja tev ir tikai 2 minūtes gatavs, tu var uzsūtīt Kalvim, kā es dabūtu trešo, viņš tā zin, kā tu var mēģināt no sevis spilnot, tu var arī to darīt, tāpēc Vai arī tu vari darīt tā kā Jānis paprasīt, hei, kā es varu dabūt trešo minisi? Tu, bļai, nūdi ir svecins. Jā! Yes. Man ir nula. Women trashings pēdējā. Jāni, tev ir nula. Visu labi, paldies. Visu labi, paldies. Čau.